Apmeklējot Latvijas garšas talsu pusē, mūsu ceļš ved uz pašu novada malu, kur skaistā vietā atrodas Strazdas ūdensdzirnavas. Tās celtas 1870. Gadā. Pirmais ūdensdzirnavu īpašnieks ir bijis barons Ēvalds von Firks. Firksu dzimtai piederējušas 17 mūžas, viena no tām Strazdas mūža, kura atrodas netālu no dzirnavām. Vēstures liecības gan par šīm dzirnavām ir diezgan skopas, bet no vēstures zinātāja Jāņa Kaminska uzzinājām, ka netālu no dzirnavām ir dzimis Kārlis Mīlenbachs. Interesants fakts esot tas, ka Mīlenbachs tulkojumā nozīmē dzirnavupīte. Tā vēl joprojām tag ar ūdens dzirnavām, uzpludinājumā veidojot Strazdas dzirnavezeru. Zināms, ka 1925. Gadā kāds ļaunprātīgi centies nodedzināt dzirnavas, radot lielus postījumus. 1936. Gadā dzirnavas nonākušas Jāņa Dingas īpašumā, kurš veicis pamatīgus remontdarbus uzstādot bīdeles iekārtu un dīzeļmotoru, kas varēja ražot elektrību. Strazdē tikuši malti vislabākie bīdeļmilti. Dzirnavas savu nozīmi zaudēja, kad kolhozs varonis uzstādīja jaunākās malšanas iekārtas un graudi vairs nekur nebija jāved. Tad arī dzirnavas palikušas neapsaimniekotas un jaunie saimnieki tā saņēmušas ļoti sliktā stāvoklī. Tāds ūdens rats nav. Diemžēl tas viss jau bija nozagts, kad mēs nopirkām īpašumu, nekas nebija saglabājies. No vecajām lietām, ko varēja, to visu mēs mēģinājām saglabāt. Arī šis kamīns ir uztaisīts no baļķa, no vērbaļķa, kuru nevarēja saglābt kā baļķa pilnā garumā, bet lai viņu saglabātu, mēs uztaisījām no viņu šo kamīnu. Bet, nu, diemžēl, jā, tie steliņi un visi tie ratiņi, tas viss bija nozakts. Nu, kā jau Krievu laikā, viss bija izkārtots pa citām vietām. Bet mums tagad esam uztaisījuši ar Eiropas naudiņas palīdzību, esam uztaisījuši mazo hesu. Tad ļoti maz mēs ražojam, bet ir kaut kas. Zinām, ka dzirnos ir cēlus viedru amatnieki, ka viņas ir cēlus kopā ar Strazdas mūžu. Ka bijuši labākie bīdeļi miltu apkaimē. To mums stāstīja Melder meitiņa, kas šeit ir kalpojusi. Un ka bijis ļoti negants dzirnavnieks. Jā, kad nācis Melders, jā, kad nācis, tad visas kalpu meitas bēgušas prom savos darbos, lai nepieķer, ka neko nedara. Nu jau 15 gadus ūdens dzirnavās saimnieko Kanbergu un Solovjevu ģimenes. Rīgas straujo dzīvi viņa labprāt iemainījuši pret mierīgu lauku idilli. Virtuvē šeit saimnieko Ira un Ieva. Tieši Ira ūdens dzirnavās aizsākusi gatavot grūdeni, jo vēlējusies viesiem piedāvāt kaut ko latvisku no Kurzemes puses nākušu. Viņa recepti ieguvusi no vīra vecmāmiņas spārē. Grūdenis tautā tiek saukts arī par zīdeni vai ķūķi, ko tradicionāli galdā cēluši ziemas mēnešos. Grūdeņa nosaukums atvasināts no darbības vārda grūst, ar nozīmi spiest, drupināt, smalcināt. Agrākos laikos, lai pagatavotu grūdeni, piestā esot bijis jāsasmalcina miežu vai kviešu graudi. Graudu sagrūšana piestā bijis grūts darbs, jo tam bijis nepieciešams gan fizisks spēks, gan laiks. Ilgu laiku aizņēmus arī žāvētas cūkas galvas novārīšana. Mūsdienās gan grūdeņa pagatavošana neaizņem tik ilgu laiku, jo graudi jau ir samalti, bet cūkas galvu iespējams aizstāt ar cauraudzīti. Nu, lai cilvēkiem arī būtu interesantāk, lai viņi varbūt tikai nerīkotu tādas vienkārši tur... Balītes, jā, bet lai arī kaut ko padarītu, mēs izdomājam, ka viņiem vajadzētu ar kaut ko nodarboties, un tad piedāvājam viņiem tā kā izvārīt grūdeni, izcept cepumiņus, un arī sieru mēs sienam, ja ir vēlēšanās. Un to visu var pagatavot uz dzīves uguns, un tam, protams, ir īpaši garšu uzreiz, un arī aura. Vīra vecmāmiņa, kas dzīvoja spārē, viņiem bija tāds šķēles. Un man vienu reizi vīrs lūdza pagatavot šķēles. Zvanīju
vīra mātei un prasīja, lai viņa tā kā man to iemāca. Un tad, kad es jau to biju apguvusi un mēs bijām iegādājušies šo te īpašumu, mēs vēl izdomājām, kad palasījām, kad Kurzemē ir ļoti izplatīts tāds ēdiens, kā grūdenis, citi viņi sauc par bukstiņbiesputru. Nu, īstenībā šim ēdienam ir tāda dažāda nosaukuma. Kā arī variācijas, tie pašai receptē ir ļoti daudz dažādas. Nu, mēs paņēmām to, tās grūbes ar kartupeļiem kopā, tāpēc ka grūbām ir ļoti liela uzturvērtība. Gan šķiedrvielas, gan visādi mikroelementi un es kaut kas, kas arī esot dots bērniem, kad gāja ganos no rīta dota šāda putra, lai ilgāk negribētu ēst. Rīt riktīgi paēd un tad līdz vakaram arī varēja būt laukā. Ūdensdirnavās grūdenis tiek gatavots mantaļskurstenī, kas ir viena no vecākajām dūmvadu sistēmām. Agrīnajos viduslaikos tie bijuši visās pilīs un muižās. Gadu gaitā mantaļskursteņi lēnām izuduši, jo neesot ne ērtākais, ne ekonomiskākais ēkas apsildīšanas veids, tāpēc ūdensdzirnavu mantaļskurstenis pašreiz ir lielākais un vislabāk saglabātais šāda veida skurstenis Kurzemē. Kādzijas saimnieces gatavot uz uguns ir grūtāk, jo nav iespējams regulēt temperatūru, bet rezultātā ēdiens ir daudz gardāks. Lai process notiktu ātrāk, saimnieces jau iepriekš bija nomizojušas un sagriezušas kartupeļus vārīšanai. Tā kā grūbas ir jāvāra diezgan ilgi, arī tas jau iepriekš tika izdarīts. Svarīgākais laikam grūbām ir pirms tam viņš vajag noskalot. Tad viņi būs gaišāks un arī labāk vārīsies. Un ja izmērcē, tad vispār jau labi no viegli izvārās. Tad mēs varētu sākt griezt? Jā, tā. Tad mums būs vajadzīgi sīpoli, cauraudzītis, tātad gaļiņa, un mēs viņu visu, nu, tātad vispirms nomizojam sīpolus. Kā ir ar raudāšanu, griežot sīpolus? Nu, varbūt, kad tur no diviem sīpoliem tik traki nav. Ja jāvāra lielākam daudzumam, tad droši vien. Nezinu, varbūt brilles tad jāliek vai kaut ko, ko tik citi neizdomā. Tā. Un kā tad griežam sīpolu? Mazos daļi, mazos kubiņos. Īstenībā tā uz aci, nu, apmēram. Kartupeļus varbūt vajag vairāk kā grūbas. Nu, un tas arī ir kā kuram garšo. Man garšo, kad ir kartupeļi vairāk nekā grūbas. Ievai varbūt, nu, tā vienlīgi vienādās daļās. Viņai tā kā grūbas vairāk garšo nekā man. Nu, tas ir tā kā cilvēki paši jūto. Tas nav tāds šausmīgi, ka nu, tikai tā un vienīgi tā, nē. Viņš katru reizi var sanākt arī citādāk? Jā, protams. Tā, tad mēs šo te liksim uz pannas. Tā, būtu jau labi, ja to visu varētu iegādāties tirgū. Vai kaut kur pie sava meistara, kas ir nožāvējis uz kāda zemnieka gaļiņu. Griežam tādos lielos gabalos. Ja, tas nav jāgriež smalki, vajag sagriezt nu, tā, lai redz. Par cik mēs atrodamies vecajās dzirnavu ēkā. Mūsu viesu nams ir atjaunots vecajās dzirnavās. Tāpēc mēs arī, mums tie ēdieni tādi no graudu produktiem. Jā, tādi. Tas ir ar miltiem un ar graudiem saistīti. Jo, kā vecos laikos bija, kad veda
malt graudus, tad saimniece vienmēr uzklāja galdu. Un, jo tie, kas veda samalt graudus, viss jau bija atkarīgs no tā ūdens līmeņa dzirnavās. Gaidīja, kad viņš pacelsies, lai varētu palaistos to ratu. Tad, kamēr gaidīja, tad nu, saimniece uzklāja galdus un tad jau tad, viss kā ka notika. Tad ēda, dzēra un tad tā kā, jo bija tāds teiciens, kas pirmais brauc, tas pirmais maļ. Jā, jūs droši vien visi tādu esat dzirdējuši un nu, tas, tā, tas arī bija tieši ar ūdeni saistīts, jo visi tie, kam vajadzēja samalt, viņi sabrauc vienā rindā, salika tos savus pajūgus un tad nu gaidīja. Nu, tas, kas atbrauc pēdējais, tam bija jāgaida visilgāk, jo nu, tas ūdentiņš jau bija tā kā beidzies, tas rats jau bija un tad atkal bija jāgaida un, un tā. Tā, tagad mums šo te visu vajadzētu apcept uz pannas. Tad es vispirms lieku cepties gaļiņu. Gaļiņu būs vairāk drusciņu. Lai tā vairāk var gaļiņu sagaršot. Šo gaļiņu es tirgu nopirkām. Jā, mēs. Nu, jā. Nu, kā ģimenei garšo grūdienu? Jā, manā ģimenē ļoti garšo. Par cik tas ir nācis no vīra vecmāmiņas. Pusīta vismaz. Tas bija nevis kā grūdienas, bet kā šķēles. Tad pieliekot klāt grūbas, arī ļoti labi, labprāt ēdu. Un... Kas tad ir tās šķēles? Tas ir tas pats, tikai bez grūbām. Ja? Kartupeļi, gaļa un sīpoli un krējums. Ja. Un to visu mēs sajauksim ar krējumu. Tieši tāpat kā šeit. Jā, tad pieberam sīkoliņus. Un tagad atkal tas viss ir jāapcep. Tad viss jau jauksies cauri, vai tā būs tikai mērķīgi, jo tādas variācijas arī ir. Jauksies cauri. Ne. Tā ir tāda normāla. Es sakotu, ka šai receptē viss notiek uz sajūtām. Jā. Ēdienas tāds, ka nošaut greizi praktiski neiespējami. Vienkārši vienai ģimenei droši vien vairāk prasīsies gaļiņu vai sīpoliņu vienai krējumiņš. Un tieši tas būs tas, tas, tā garšīgākā versija priekš tās ģimenes. Tāpat arī vieniem patīk, tā kā es jau teicu, kartupeļi vairāk, citiem grūbas vairāk, citiem viss vienādās proporcijās. Liekas, interesanti, ja ir tie veco laiku ēdieni, ko ēda senie latvieši un kas, ko mēs neesam pieredušies. Krāsnes mums šeit bija tādas lielas sadrupuši, to izvācām tā kā ārā. Nu, sakārtojām tā, lai viņš būtu tā kā mūsdienīgāks un pieejamāks. Un tas viss izskatītos tāds lietojams.
Vai tas kursens prasa arī šobrīd daudz darba, vai viņš vienkārši kā ir tā, viņš stāv? Nu, kā ir tā stāva, ne? Tā ir tā stāva, vienīgi mēs esam uzlikuši šo tā kā zūmu ķērēju. Jā, nu, lai, jo skurstens ļoti no mājas paņem siltumu. Viss mājas siltums uzreiz tiek izvilkts ārā, un tā kā tas tomēr ir bišķīgi sakoncentrēts, tad ir bišķi mazāk. Jo skurstenī ir tā, ja aiztaisīsim abas durvis ciet, tad pienāks viņš pilns ar dūmiem un šeit kurinās uguni. Viņa būs tā kā gaļas žāvētām. Ja, nu, tā kā tagad stāv durvis veļā, tad gaisa cirkulē un nu, praktiski ļoti maz dūma tagad ir. Mums stāstīja, ka skursteni arī izmantoja, šo manteļu skursteni izmantoja kā tādu višķiņu melno ķēķi, jo te ir bijis skatlis, kur zieta svāra. Esot vienā pusē bijusi maizes krāsni. Pa vidu vienkārši, es saprotu, apmēram trīs žuguri ir vārītas ēdienas. Un, nu tāda melnā ķēķis īsti. Augšā bija pārlikts pār tādas kārtas, kur žāvēja gaļa. Un tā kā mēs ienācām, arī viņš viss smaržoja pēc tās žāvētās gaļas un pēc tās, nu, tāda, nu, tāda dūmiem. Tad man teiks, kurš tenīja arī ziemā, piemēram, mēs ziemā visi esam noilgojušies pēc tās gaļas cepšanas dzīves uguns. Tad te ir tā īstākā vieta, kur to var darīt un nemaz neitīs, ka tev ziemā ārā vai augstums, jo te ir silts, labi. Jā, šeit ir kaut kāda īpaša aura, kas cilvēkiem viegli runāt ir, pēc tam vēl kaut ko darot. Kad vai tu pašu gaļu cepot grūdēm taisot, ja procesā ir viegli izrunāties, viegli visādas lietas sarunāt. Tiemā kartolīšus ir vērts pavārīt tādus mīkstākus, lai tagad tā putra tā kā jaucās, lai viņa tā kā vairāk tā, nu, jūk ārā. Garšīgāk, bet arī droši vien kaprai ģimenei. Kā liksim klāt no sākuma šitos? Tad mēs pieliekam klāt tātad grūdas. Visus neliksim, ja? Nu jā, neliksim patiks. Saldiem atstāsim. Jā. Luži jāsamīca, nē, bet tā labi jāizmaisa. Un tad krējumiņš. Jā. Ja gribās, lai viņš ir tā kā šķidrāks, var vairāk krējumu pielikt. Ja gribās, lai viņš ir tāds stingrāks, mazāk krējumu. Tāpat kartupeļus. Ja gribās, lai kartupeļi ir tā kā vairāk gabaliņos, mazāk vajag vārīt. Ja vairāk tāda izšķīduša putra, nu tāda biezputraināks, tad vairāk. Mums būs tagad ar tādiem tā kā vairāk ar gabaliņiem, un, nu, tā kā, lai kartupelīšus var redzēt, ka viņi tur ir. Es varbūt sāli vēl pielikšu. Jā, veicu. Jā. Tā kā vārot grūdeni, saimniecēm pāri palika grūbas, viņas nolēma tās izmantot, lai pagatavotu saldo ēdienu. Senos laikos bija tā, ka... Jā, senos laikos bija tā, ka visi ēdieni, kas nebija sāļi, tie skaitījās kā saldais ēdiens. Tā kā tas bija gan rūgušpiens, gan
pankūkas, gan kaut kādas cepta maizīte ar medu vai rupmaize ar medu vai ar ievārījumu. Arī nu, senos laikos tāds mūsu izpratnē kā saldais vai deserts nu, tā kā nebija. Bija tāds. Kas nav sāļš, tas ir saldais ēdiens. Un es saprotu, ka šis būs eksperiments. Jā. Zināmā mērā. Jā. Seno nu, receptīti. Un, nolēmāk, noteikti ir vērts pagaršot, pamēģināt. Nu, man liekas, ka tā ir tāds diētiskais deserts. Tiešām, kas ir veselībai labs. Mūsdienīgs, īstenībā. Nu, jā, mūsdienīgs ir atmēģis. Sviestiņā. Višķiņu sviestiņu, apcepam valriekstus, labgraudējam valriekstus, un tad ir jau sākusi griezt, sagriežam plūmas, aprikozes žāvētas. Vēl liksim klāt rozīnes un dzērvenes, visi būs žāvēti auglīši. Kāpēc izdomājām pamēģināt kādu recepti? Kaut kas jauns, kaut kas savādāks. Jā, jo. Nu, tiešām interesanti, nekad nav ēsts deserts ar grūbām. Varētu būt tā atjaunotā mūsdienu garša. Atrodot senu recepti, nedaudz paeksperimentējot top jauni saldie ēdieni. Pie apceptajiem valriekstiem pievieno arī žāvētas plūmes, dzērvenes, aprikozes, rozīnes tam visam pārlē pāri ūdeni, lai viss nedaudz pasautējas. Tad pievieno grūbas, un lai gan receptē tas nav bijis, saimnieces nolēma pievienot arī medu, lai būtu saldumiņš. Gatavo masu atstāj dzesēties uz pāris stundām. Kā min saimnieces, šis saldais ēdiens varētu būt piemērots brokastīm. Šajās mājās ar vienu saldo ēdienu vien nepietiek. Saimnieces nolēma pagatavot arī melleņu klimpu zupu. Tā jau izsenis ir zināma teju katrā kurzemnieku ģimenē. Lai veidotu klimpas, ir jāpagatavo mīkla. Šoreiz saimnieces izmantoja vienu olu, glāzi miltu un ūdeni. Kā smējas arī šo mīklu gatavo pēc izjūtām. Esot jāsanāk tādai kā biezai pankūku mīklai. Zupai nepieciešams uzvārīt ūdeni, kad tas karsts pievieno melleņu zapti. Bet mums vajag viņu arī vēl iebiezināt, lai viņš būtu tāds tumīgāks. Tā kā ķīselīgs. Tāpēc mēs ņemsim kartupeļu cieti, sajūksim ar ūdentiņu. Kad šķidrums iebiezināts, ir īstais laiks ķerties pie klimpu taisīšanas. Arī klimpas dažādās Latvijas vietās tiek veidotas citādāk un sauktas dažādos vārdos. Lai varētu tās klimpiņas tā kā uztaisīt, sasildam karotīti. Mazu klimpiņu liekam iekšā, un tad viņi nokrīt no karotītes. Kā saucās tās klimpiņas? Ja grib tādas mazākas, smalkākas, tad taisu burziņus. Tādus. Burziņus? Jā, viņus. Un tie ar no šīs? To mums arī pastāstīja, jā. To var arī tajā pastāstīt, jā. Viņiem mājās taisu burziņus. Princips tāds pats ola, milti, ūdens, bet to mīkliņu uztaisa tik biezu, ka viņu var iedrupināt. Tāda saberzē, jā, un tāda smalkumiņa. Jā, un tad ir tāda, te ir tādas tā kā klimpiņas, bet tur ir tādi. Jā. Arī klimpu zupu pasniedz augstu, lai gan saimnieces nenoliec, ka kāds nepacietīgais varētu to ēst arī siltu.
Un tā ūdens dzirnavās ir tapuši trīs ēdieni – grūdenis, grūbu saldais ēdiens un klinta zupa. Receptes nemaz nav grūtas, tāpēc iesakām arī jums izgašot Kurzemi. Labu apetīti!